Reklamēšanās pasaules lielajās interneta platformās ir kļuvusi par daudz Latvijas uzņēmumu ikdienu. Taču vai pilnvērtīgi izmantojam visas šo platformu sniegtās iespējas? Čau, mans sauc Jānis, un savā darbā digitālā mārketinga aģentūrā Top Media man regulāri nāks klientiem palīdzēt izvēlēties, kur izvietot savas reklāmas. Visbiežāk šī izvēle ir starp resursiem, ar kuriem visi esam labi pazīstami – sociālajiem tīkliem, internetu meklētājiem, populārām video un audio satura vietnēm. Lai vairāk uzzinātu par to, cik nozīmīgi Latvijas uzņēmumiem ir iespēja reklamēties šajās globālajās platformās un vai pasaules internetu vaļu vispār zina par Latvijas eksistenci, esmu sarunu aicinājis uzņēmumu HTT Pool, kurš Latvijas tirgu pārstāv Facebook, Twitter, LinkedIn, Spotify un vēl virkni pazīstamu vārdu reģionālo direktoru Arni Ozolu. Čau, Arni! Čau! Saki, ko tas īsti nozīmē Latvijā pārstāvēt Facebook, Twitter, Spotify un visu šīs platformas? Kā tas strādā? Kā jūs līdz tam nonācāt? Nu jā, nu mēs esam tajā mediju reprezentācijas biznesā 7 gadus. Nu, uzņēmumu pašam HTT Pool ir 20 gadu pieredze, bet faktiski mēs šeit reģionā mēs sākām startēt 7 gadus atpakaļ. Un tieši ar vienu kanālu ar Twitteri, kur tā pārstāvniecība nozīmē, ka mēs esam viņu paplašinātā komanda tajos tirgos, kur viņiem nav pašiem savi biroji. Un paplašinātā komanda nozīmē, ka mums ir piekļuve tiem pašiem, jā, teiksim, risinājumiem, kas ir tām pašai Twitter komandai, bet nu, tur pieņemsim tās lielajās valstīs, tur Dublinā un, teiksim, ASV. Mēs labi, teiksim, izprotam šo te produktu, jā, mēs viņu palīdzam apgūt, jā, vietējiem tirgumu. Un mēs no saviem klientiem naudu par to neņemam, par to, ka mēs tā kā palīdzam apgūt šīs platformas. Mums par to maksā šis te mēdījus, vai tas ir Twitter, vai tas ir Facebook, vai tas ir kāds cits. Jā. Tā kā mūsu pakalpojums pēc būtības ir bez maksas, jā, un tā kombinācija tāda vien sanāk. Jā, tā kā faktiski mēs šīm te lielajām mēdīju platformām palīdzam vairāk iegūt reklāmas ienākumus šeit, un savukārt, teiksim, Latvijas uzņēmumiem mēs palīdzam apgūt labāk šīs te platformas, lai viņas labāk nestu rezultātu viņu biznesa mērķiem. Tad tas vien veidojas, jā. Jo labāk iet šiem te mūsu uzņēmumiem vietējiem, jā, šajās te platformās viņi vairāk investē tur naudu, jo attiecīgi arī vairāk šis te lielās mediju platformas iegūst naudu. Jā. Tā kā to tieši arī nozīmē šī pārstāvniecība. Mēs darbojamies reklāmas konsultatīvajā pārdošanā. Vai Latvijā ir pieejams viss tas pats, kas pieejams, nezinu, arī lielajos tirgos, vai tomēr ir atšķirība tajā, ko Latvijas uzņēmējs var izdarīt, nezinu, Twitterī, Facebookā vai citā platformā, un to, ko var izdarīt, nezinu, Amerikas uzņēmums? Nu, sākuši ar to, ka strādāt ar mums viennozīmīgi ir pieejams vairāk šīs iespējas, nekā jūs strādājat tikai caur šo te self-service platformu, un nu, tas ir pat vēl bez tā, ka, ja, ko es varu pieminēt, ne, ka, protams, ka mēs runājam latviešu valodā, mēs saprotam šo te, teiksim, klienta, mēģinām vairāk saprast klienta vajadzības, mēs saprotam lokālo, teiksim, no relevanci tādā ziņā, ja, teiksim, to realitāti, ja, lokālo realitāti, mēs saprotam arī budžetus, mēs saprotam, mēs varam iedot kredītu līniju, ja, un, respektīvi, tas ir virkni dažādas lietas, kuras mēs dotam klientam, kas jau tā kā nav pieejams caur šīm te pašapkalpošanas platformām, bet ja tā konceptuāli runājam arī par kaut kādu produktu pieejamību, tad skaidrs, ka tieši daļ tā, ka mēs esam salīdzuši masu tirgus, tad šeit nu, nav tā, ka tas ir pirmais tirgus, kurā tiek mēģināts dažādas jaunas, jā, teiksim, iespējas. Protams, ka ir lielie tirgi, kur ir pieejami daudz plašāka auditorija, kur ir pieejami dažādi, teiksim, nu, arī dažādi cita veida mērījumi, ja, tieši tā, ka tas tirgus ir tik milzīgs un tur arī visādi trešās puses partneri, kas palīdz šīm te platformām, ja, kaut kādas auditorijas tur mērīt, ja, dažādos, teiksim, targeting veidos. Un jā, un es vienkārši gribu teikt, ka tas jau nav saistīts ar, nu, ar to, ka Latvija tiktu uzskatīta kā kaut kāda, varbūt, tās trešā pasaules valsts vai kā, bet tas vienkārši ir atkarīgs no tā, ka mums nav tik liels tas tirgus vienkārši, ja. Un, protams, ka šis te mediju platformas, ja viņi ievieš kaut kāds jauns risinājums, viņi primāri fokusējās uz tiem lielajiem tirgiem, uz tiem, kur viņi var nopelnīt, ja, vairāk arī, ja, teiks, būsim godīgi, būsim atklāti. Un tad vēl viena lieta, protams, ka ir virkne risinājumi, kas prasa arī, teiksim, manuālu darbu šo te platformu pusēm, un skaidrs, ka viņi
pie tādiem nelieliem tirgus apmēriem viņus nemaz neieviesīs, ja, jo tas vienkārši viņam pārāk dārgi izmaksāja. Un vēl papildus tam, tas arī nedos tādu efektu tam klientam, pamēģinot šo kaut kādu jaunu to risinājumu. Ja. Ja viņš to darīs no tādu nelielu budžetu, ja tiksim mazā tirgu, vienkārši tu neatnāks tavs ROAS atpakaļ vai ROI, ko tu būsi varbūt tas plānojis. Ja. Un tas viss ir vienkārši atkarīgs dēļ, nu, ierobežots dēļ šīs auditorijas apjomu. Tad uzreiz jautājums ir, mēs arvien vairāk dzirdam pēdējā laikā, ka vietējie mediji, nu, sauksim, Delfi, TVnet, tie, kas, nu, digitālie mediji, viņi arvien skaļāk ceļ trauksmi par to, ka neskatoties uz to, ka ir visi šie te, nu, varbūt ierobežojumi un ne visi risinājumi ir pieejami arī starptautiskajās platformās, vienalga, arvien lielāka daļa Latvijas reklāmdevēju digitālā mārketinga budžeta aiziet šiem tā arī jūsu pārstāvētajiem uzņēmumiem. Vai, nu, pirmkārt, vai tu redzi tādu tendenci? Un otrs ir, nu, kas ir, kādēļ tā, ja no otras puses varētu likties, nu, ka lokālajiem medijiem varētu, viņi varētu nodrošināt visu to servisu, ko tu saki, ko šobrīd varbūt šie starptautiskie tirgi uz šo te mazo, starptautiskie uzņēmumi uz šo te mazo tirgu nedara? Vai ir tāda tendence? Un jā, kāds tavs skatījums uz to? Ļoti labs jautājums. Nu, es jūtu bišķi provokatīvs arī, zināmā mērā. Es viņu mēģināšu atbildēt plašāk. Nu, varbūt, jā, nu, teiksim tā, protams, ka šis jautājums, viņš, es viņu esmu dzirdējis, es viņu mēģināju atbildēt, es viņu esmu atbildējis, un man ir tāds viedoklis par to arī. Bet jāskatās, ir kompleksi. Pirmām kārtām, nu, iepriekšējais gads, viņš ir bijis ļoti interesants, nu, visiem un ļoti izaicinošs. Un, ja mēs skatāmies uz Latvijas reklāmas tirgu kopumā, tad Latvijas reklāmas tirgus ir samazinājies. Ja viņš ir samazinājies no kaut kādiem 80 miljoniem uz 68 miljoniem, tad kāds kritums ir īstenībā būtiski. Kas man bišķiņ pārsteigta, bija tas, ka arī digitālajie mediji krita, jā. Tur tas procents, viņš bija salīdzinoši neliels, jā, man liekas, kaut kādā ap 3%. 3%, jā, es redzēju tos LRA datus arī, jā. Jā, tieši tā. Man tas bija pārsteidzoši, jā, jo, nu, vismaz, ko mēs izjūtām to, ka tirgus tieši digitālajā viņš šau, tāpēc, ka uzņēmumi pārstrukturizēja, teiksim, savu šo te biznesu no tradicionālās vidas uz e-komercijas. Jā, protams, tad, teiksim, pagājušā gada sākumā, kad bija šis, nu, Covid pirmais vilnis, tad bija tāds liktīgi liela pauze, ja, teiksim, nu, uzņēmumi apstājās, viņi nereklamējās, ja, viņi samazinās arī digitāli, pēc tam bija tas šis pieaugums. Ja. Tādā ziņā vienkārši man ir tāda kopējā sajūta ir tāda, ka tieši digitālās reklāmas tirgus aug, un viņš aug uz citu mediju rēķinu, un es domāju, ka viņš arī šogad aug uz citu mediju rēķinu, tas pašas televīzijas rēķinu, jo, nu, varbūt tās ir sekojas līdz, kas ir noticis arī televīzijā šogad, ja? Tur Latvijas televīzija sabiedriskā ir izgājusi no reklāmas tirgu, un kas atbrīvo, ja, kaut kādu naudas apjomu. Tālāk mēs zinām, ka arī, teiksim, šis te PPK, ja, kanāli, ja, grupa, ja, teiksim, tur arī ir kaut kāda, zinām, ierobežojuma, ja, tur viņi vairs netiek retranslēti un tamlīdzīgi, ja. Papildus, nu, vienkārši tā nauda, viņi tur ir vairāk, viņi tie kanāli, kas šobrīd, viņi nespēja sabūt, tas tāds mans viedoklis. Līdz ar to tā nauda, viņi nokļūst lokālajos digitālajos medijos, ja. Tā kā tagad jautājums, vai šie lokālā digitālā medija spēs viņu paņemt, ja. Nu, tā kā tas ir. Ko tu rekomendētu viņiem darīt, jo, nu, acīm redzams, arī es, nu, ikdienā savā darbā redzu, ka cilvēki pie mums nenāk ar jautājumu, vai ielikt, nu, vai jūs varat palīdzēt izvietot reklāmu Delfos vai izvietot draugiem LV, viņi nāk un jautā, kur mums likt tur YouTube vai Facebookā, ja? Tas ir viņu jautājums. Jā, nu, protams, es domāju, ka šis ir izaicinošs, tas ir izaicinošs, viennozīmīgi, un varbūt tā atbilde ir tajā, ka kāpēc tie klienti nāk un tev jautā šādas jautājumas, ja? Un jautājums jau ir par efektivitāti, ja? Cik ir efektīvi izvietot šajos te medijos, ja? Un, nu, es domāju, ka ir kaut kādas, nu, nezālītas, ja? Arī, teiksim, šo te mediju dārziņā, kuras vienkārši jāpaskatās, jāpaskatās, ja? Smagnais struktūras, ja? Tur, teiksim, smagnais lapas, ja? Ļoti daudz reklāmas, ļoti daudz plakatas, ja? Varbūt tiek padomāt, ja? Nu, teiksim, kā varbūt tās, kaut kā mēģināt, teiksim, šo savu biznesu bišķiņ samazināt, teiksim, nu, samazināt, ja? Teiksim, optimizēt tādā zināmā mērā, ja? Tā kā, bet es neesmu eksperts, ja? Man ir viedoklis par to visu, ja? Bet mēs redzam, ka vien pasaulē iet, ja? Teiksim, ļoti daudz ir šis programmatika buying, ja? Teiksim, ir šīs te biržas, ir šīs te, teiksim, nu, tā kā, nu, iespējas spēlties par šo te cenu, ja? Nu, tā, ja. Un, protams, arī, varbūt arī tas darbs, ko tu dari, ja, Jāni, ja, varbūt tev vajag arī kāds sarunāt kādu lielu šo te portālu, arī parunāt to, ka,
Protams, varbūt vēl tāda tendence, kas ir šobrīd, ja, ka mēs visi esam super apsēsti par performance marketing, mums visi interesē ROI, ROAS un tam. Bet mēs esam pilnīgi aizmirstuši par, teiksim, par brandingu kā tādu. Un to īstenībā, kā tas vispār zīmola šīs te kampaņas, ja, augšējās tiltuves kampaņas, ne, kā mēs īstenībā palīdz arī atcest šo te performance. Un, ja mēs runājam par to, par tiem risinājumiem, ko nu, tā kā vietējiem mediju ja, piedāvā, nu, tad tas jau ir vairāk, tad mazāk tas ir par brandiņu. Un ir vēl viena lieta, kurai es gan varu pateikt, ka nu, es nezinu, ko tieši lokālajiem mediju var darīt, bet kur mēs redzam mūsu gadījumā, mūsu portfelī aug reklāmas ieņēmumi tieši no klientiem, kuri grib sasniegt globālu auditoriju, kur iet, teiksim, uz ārpus tirgiem. Un tas teikšu tā, ka šeit mēs, nu, ne, nu tā kā, mēs nepārklājamies vietējiem mēdījiem, ja? Tāpēc, ka, nu, nu tas nav risinājums, tas neatrisina to klientu vajadzību, ja? Tāpēc arī, nu, es teikšu tā, jā, mēs augam, nauda investēta, padzīni Google'ā un, teiksim, arī, teiksim, YouTube'ā, ja, un, teiksim, Facebook'ā, viņi palielinās, bet viņi palielinās citu iemeslu dēļ, viņi nepalielinās uzvedi, tāpēc, ka vietējiem mēdījiem mēs ņemam nost. Nē, vietējiem mēdījiem pildi šo tavumu, jā, viņiem ir savi, teiksim, šie izaicinājumi, kur viņi pašiem jātiek galā ir, ja, bet jā, beigās jau tas, ko kas interesē klientu, ir, kā viņš var sasniegt savu biznesa mērķus, ja, un tad ir jautājums, kuros arī tirgos. Paldies par izsmeļošu atbildi. No tādas aģentūras perspektīvas es varu teikt, ka mēs novērojam noteikti daudz lielāku aktivitāti un fleksibilitāti arī lokālajos lielajos portālos pēdējā laikā, tieši arī atvērtību visiem šiem te programmatika risinājumiem, dažādiem dīliem. Tiešām var redzēt, ka vietējie portāli nesēž rokas klēpī salikuši. Man vienkārši bija interesanti dzirdēt tavu perspektīvu par to, jo zinu, ka tev ir, nu, tu šajā nozarē esi ārkārtīgi ilgi un arī es darbojies Latvijas lielo digitālo mediju vidē, tādēļ man bija tiešām interesanti dzirdēt tavu perspektīvu par to. Paldies par atbildi. Tikai saproti, teiksim, to manu šo te nostāju. Es domāju, viņi neapskaužamā situācijā, ja, un visi tieņi, tas, ko viņi tur dar, tas ir ļoti izaicinoši. Jā. Protams, tur ir jāinovē un tamlīdzīgi, un, protams, jārada ļoti labs saturs, un saturs tas, kas ir piesaistīts šo te auditoriju. Nu, protams, viņi ir, teiksim, diezgan izaicinošā situācijā un jāmēģina adaptēties šeit vidē. Jā. Un es domāju, nu, nav tā situācija tāda, ka nav naudas. Jā. Tieši es jau minēju iepriekš tos jautājums. Jā. Teiksim, tā nauda, viņa ir, tā Latvijas reklāmas nauda šeit ir. Viņa ir, kas ir jāapkust. Jā. Un vēl es domāju, kompliments arī, ka viņi mēģina būt inovatīvi diversificēt savus ieņēmumus, nebūt tikai atkarīgi no reklāmas, jā. Teiksim, skatīties, kā varbūt tas kaut kāda subscription dabūt un tā. Tā kā ne, visi tieņi tam darbam, ko viņi dara, un, protams, tie vietējie mediji super svarīgi, un mēs vienmēr palīdzam ar padomes, vienmēr mēģinam kopīgi īstenībā radīt to lielāku šo te pīrāku tieši priekš visas tās digitālās reklāmas. Mēs piedalāmies kopīgi reklāmas asociācijas, mums ir dažādas, teiksim, brainstorm sesijas bijušas un tamlīdzīgi. Protams, ka mums katram ir savs biznes, bet ja mēs visi kopīgi strādājam, teiksim, tā pīrāka palielināšanā, ja, tur izglītošanā, ja, un, teiksim, tāds labas prasmes ieviešanā, ja, un es neslēpšu, ka mēs arī stāvamies inaktīvs, kas grib ieviest IAB, ja, teiksim, no reģionā, ja, un tamlīdzīgi, kas vēl palīdzētu vēl vairāk, teiksim, augt šim te digitālajai reklāmē, tad arī tie, nu, tie portāli dabūs savu šo pīrāku daļu, ja, kā, nu, tādā ziņā mēs visi darām kopīgi labu darbu, un, protams, arī viņiem ir vēl, teiksim, citas arī, cita loma arī, ja, izglītot sabiedrību, ja, veidot atbildību, teiksim, viszinošu sabiedrību, ja, tā kā visi tie, ko viņi dara. Tu jau minēji iepriekš, ka pandēmijas laikā, un tas pilnībā saskana ar to, ko mēs novērojam savā pusē, ka nu, sākotnēji bija tāda liels stopkrāns un pauze no reklāmdevēja puses, un tad pēc tam vienkārši notika šī tā, nu, nezinu, mediju miksa pārplānošana, ja, un lielā mērā tas notika uz digitālo pusi. No tiem kanāliem, ko tavs uzņēmums pārstāv Latvijā, vai tu esi redzējis kaut ko, nu, kaut ko, kas tev ir pārsteidzis, ko tu redzi, kas šobrīd ir ārkārtīgi efektīvs, bet ko varbūt, ka mūsu reklāmdevēji un iespēc arī aģentūras vēl nav uztaustījušas, ka tas, nu, ka tas reāli strādā? Nu, jā, atkal varbūt es pieskāršu uz tam, ka šī te pandēmija, viņi ir akcelerējusi e-komerciju, ja? Un tur, nezinu, vairāk šī pētība, kas saka, ja? Tas, kas notika dažos mēnešos, tad bija paredzēts, ka notiks 3 līdz 5 gadu laikā, ja? Un es domāju, nu, ko es vienkārši vēl varu tā kā pieminēt, ka
kas mums varbūt ir pārsteidzoši, ka ļoti veiksmīgi ir bijuši tie uzņēmumi, kas ir mēģinājuši atrast to līdzsvaru starp zīmola veidošanu un šo performance marketingu. Ja, ka viņi ir ne tikai fokusējuši, jā, nu visi tagad tikai kaut ko pārdosim, ja, bet ka principā šajā brīdī, kad ļoti daudz domāja, nu, ko darīt ar savu reklāmas kampaņu, tad daudziem varbūt bija tā, ka apturam šo awareness, ja, apturam, nebūvējam zīmoli, ja, gaidām šo labākus laikus. Un es domāju, ka no šīs krīzes un jau tagad iznāks ārā labākā formā tie uzņēmumi, kuri tieši kā reiz nav to apturējuši. Tāpēc viss, kas ir bijis, teiksim, tādā investīcijā augšējā šajā te, nu, piltuvē, jā, awarenessā, tas, es domāju, ir bijis tāds lielākais tāds pārsteigums, jā, jo tur jau vienmēr ir korelācija arī šo te atdevi, jā, arī šo te performance, tikai tā. Nu jā, un attiecīgi, ka tur ir visādi šo brand lift stadijas bijuši mēģinājumi, jā, un tam līdzīgi. Un tāpēc, ka tas pats zini, kā strādā Google un, teiksim, Facebook platformas, jā, šis ir, tā ir izsole, jā. Protams. Un izdējot lielajiem zīmoliem ārā, jā, tur pieņemsim te pašai, nezinu, nu es tagad minēju spekulēšu Coca-Cola un vēl kādiem zīmoliem, jā, kas var, nu, kas pērk rīču no vērnes, jā. Šiem te nelielajiem zīmoliem, viņiem ir atdzīvojusies šitai izsoles, nu, teiksim, tas cenas kļūšu piemērts, viņiem bija iespēja iet iekšā citos tirgos, jaunos tirgos, un mēģināt sevi tur nopozicināt, ja? Respektīvi aizpildīt to vietu, ko citi atbrīvojas. Tā ir īstenībā ļoti precīzi aprakstīja to situāciju, kāda bija un kaut kādā mērā joprojām ir, jo tieši tajā brīdī, jā, kad visi rāva to stopkrānu un nevienam īsti nebija skaidrs, nu, kā tagad būs, tad cenas nogāzās dramatiski. Un mums ar saviem klientiem, ar virkni savu klientu, bija ilgas pārunas par to, ka šis ir tas brīdis, kurā var, nu, ja ir vispār ir kaut kāds brīvs resurss, kurā var un vajag investēt tostarp arī zīmola veidošanā, jo beidzot ir tieši, kā tu saki, ir atbrīvojusies, tas ir tā cena kļūst daudz pieejamāk. Ja? Un tie, kuri paklausīja, kuri bija gatavi, nu, startēt ar varbūt no tirgus kopējā virziena atšķirīgu pieeju, viņi šobrīd redz tiešām ļoti lielu ieguvumu. Un lielā mērā vēl ir kanāli, kuros tās cenas nav līdz galam atgūšās, tādēļ joprojām iespējas ir. Tā kā šeit mums sākrīt redzējums. Es tev gribēju pajautāt arī, nu tad jāsaka, nu kā es kā aģentūras pārstāvis un tu esi cilvēks, kurš industrijā ir krietni ilgāk nekā es, nu jau, man liekas, jau vairāk kā 20 gadus es gan darbojos gan mēdījos, gan pārdošanā, gan tagad jau ilgu laiku HTT Pool, kurš liela, nu, ļoti cieši sadarbojas ar aģentūru, arī ar mūsu aģentūru. Un tas mans jautājums ir, kā tu redzi, kā ir mainījušās tādas klienta un aģentūras, īpaši mediju, digitālās aģentūras, nu tās, kas nodrošina šo tad īpaši digitālo mediju piedāvājumu uzņēmumiem, kā ir mainījušās attiecības un vai vispār, vai un kādu lomu tu redzi aģentūrai 2021. Gadā, salīdzinot varbūt, nezinu, 10 gadus atpakaļ? Nu jā, ne, viennozīmīgi šīs attiecības ir mainījušās, teiksim, aģentūra kā, teiksim, brokers, kas palīdz tev nopirkt efektīvāk šo te reklāmu, man liekas, šī te loma, viņa aizplēna, ja? Nu, tieši tā visām arī šis te programmatika, infrastruktūras attīstīšanas, ja? Tas, ka, teiksim, principā jau, nu, teiksim, gan šīs te ierīces, ja? Gan arī šīs te platformas, ja? Tad paši Facebook un tamlīdzīgs un Google, viņas demokratizējuši to reklāmas pirkšanu, ja? Principā, katrs var to reklāmu nopirkt. Un līdz ar to aģentūrām nekas cits nav atlicis kā darīt, un ko viņas īstenībā arī veiksmīgi ir izdarījuši, kā kļūt par tādiem biznesa konsultantiem. Ja? Un te varbūt tās es arī salīdzināšu, teiksim, piemēram, aģentūras ar, nu, jūsu ģimenes ārstu vai, teiksim, ar jūsu fitnesa treneri, kas ļoti labi saprot tavu, teiksim, šo ķermeni, ja, kas saprot, kā tu, teiksim, jūties un kas ilgtermiņā tev var rekomendēt, ja, pie kā tev jāstrādā. Ja. Un man liekas, ka super pozitīva tendence ir tikko, kaut kur arī internetā izlasīju, ka Madara Cosmetics savā padomē ir paņēmusi cilvēku no aģentūras. Ja. Un tas, man liekas, īstenībā ļoti labi raksturo šo situāciju, ka jau tādā stakeholder līmenī mēs jau, teiksim, jau
jau mārketingu, ja, jau teiksim, jau mēs jau viņu ieliekam iekšā. Mēs saprotam, ka šim te mārketinga aktivitātēm viņam visam jābūt pakārtotām biznesa rezultātiem, ja, un kad teiksim, šis te mārketings ir tas, kurš visvairāk šos biznesa rezultātus var atnest. Un tāpēc piemēram, kāpēc mums ļoti veiksmīga sadarbība ar aģentūrām, ka mēs specializējamies dažos noteiktos kanālos, ja, tur Twitter, Snapchat, Facebook, ja, tur LinkedIn, ja, par piemēru, ja. Mēs šos te kanālus ļoti labi saprotam, bet mēs nesaprotam detaļās visu šo te klientu biznesu. Mēs neredzam visu šo te piltuvu kopumā, visu šo te funnelu. Mēs nesaprotam visu šo te atribūcijas, ja, to, teiksim, sistēmu, ja. Mēs neredzam to korelāciju starp to, ka, ja tu atved auditoriju no Facebooka, kā tas, teiksim, cālāk caur tur Google SEM, ja, tur kaut kādā veidā viņš tur konvertējas. Mēs to visu neredzam. Aģentūras to redz lieliski, un aģentūrām ir pārskats, ja, vajadzētu būt pārskatam, ja, par visām šim te, teiksim, klientu biznesa aktivitātēm. Tāpēc es domāju, tādas aģentūras, kuras visu šo te, nu, redz arī tur ietekmi arī no citiem no offline mēdījiem, ja, un tamlīdzīgi, un, teiksim, spēj to izplūkot un redzēt, nu, tā viņa loma, viņa kļūs aizvien nozīmīgā, ja, tā kā, teiksim, datu apstrādi un tas tā kā. Tā kā, jā, šī loma aģentūrām ir nozīmīga, viņa palielināsies, sevišķi tagad, ja, un viņa, es domāju, ka viņiem vairāk jāintegrējās tieši iekšā ar to klientu biznesu, ja, nu tā. Nu, tāds tas mans redzējums, un, protams, jāizmanto mums kā speciālisti, nu, tas ir līdzīgi arī par tevi daktaru runājot, ja, nu, ja, teiksim, daktars, ja, tas pats ģimenes ārsts, viņš tur, viņš, nu, viņš neoperēs pats, ja, nu, piemēram, ja, viņš tur zobus arī viņš nelabos, viņš sūtīs pie speciālisti, ja, un tad tas ir apmēram tas, kā mēs sevi redzam, ka mēs specializējamies noteiktā nišā. Nu, jā, tad var teikt, ka tā sadarbība starp aģentūru un klientu, viņi mazliet transformējās prom no tā, ka aģentūra nodrošina darba rokas un nezinu, tos nesējus, kas atnesa reklāmas izvietojumus vai iznēsā uz tādu smadzeņu, vairāk smadzeņu piedāvāšanu nekā darba roku piedāvāšanu. Es domāju noteikti, jo, kā es teiktu, tas, nu, teiksim, reklāmi demokratizējās, noteikti būs šie te klienti, kas ir, nu, nostīt, mēs saucam, digital native, ja, kuriem viss biznes ir, teiksim, digitālajā vidē, un viņi veidos savas šīs te komandas, bet viņiem vienmēr būs izaicinājumi. Viņiem būs izaicinājums, teiksim, saistīt to, ka viņi nevarēs uzskailot, ja viņiem būs varbūt tās, viņi pārāk šauri redzēs, viņi neredzēs industrijas tur benchmarks, viņi neredzēs, ko dara citi, ja, to vienmēr redzēs aģentūrē. Tāpēc, nu, pilnīgi loģiski, ka šī aģentūras loma viņi būs vairāk tāda konsultanta loma, ja. Nu, teiksim, problēmu risināšana, nevis tikai varbūt, teiksim, tur, es nezinu, mediju pārpirkšana, ja, pirkšana, ja. Tas būs vairāk papildus vērtības ģenerēšana, ja. Un domāju, ko klientiem ir jāsaprot, ka viņiem arī ir jāapzinās par to, ka šīm konsultācijām ir jāmaksā, ja. Un, nu, tad varbūt ir tas tāda plašāka šī tēma, ja, bet, nu, ka šī aģentūra, viņi tev nes šo te pielikumu, un attiecīgi viņiem jāsaņem par to godīgs atalgojums, ja. Nu, tā. Paldies par šiem iedrošinošajiem vārdiem mūsu klientiem. Bet tas tiešām ir arī tas virziens, kurā mēs jau diezgan daudz gadus strādājam un pietiekoši veiksmīgi to darām. Tā kā mēs tiešām ceram, ka tā arī izdosies turpināt, un jo tiešām tā aģentūra loma ir transformējusies, bet noteikti ne uz neliederīgumu pusi, viņi drīzāk ir vienkārši tiešām pārgājusi citā kvalitātē. Tuvojoties sarunas noslēgumam, tu esi cilvēks, kurš tā kā sēž uz tādas informācijas krātuves bagā, jo tev ir tiešais kontakts ar visām šīm lielajām svarīgajām platformām, un mēs mēģināšu izvilināt no tevis vismaz vienu lietu, par kuru tu jau tā kā zini un ko tu ļoti gaidi, kas šogad varētu kļūt pieejama Latvijas tirgū, kas tev šķiet visinteresantākā vai uzmanības vērta, ko tu, nu, drīksti mums pastāstīt. Ne, nu, redzīt, nu, tā vienkārši strādā, ka no sākuma ir produkts, ja, un, tieksim, iespēja viņā pārdot reklāmu, un tas atnāk mazliet viņa vēlāk. Ja. Un, nu, es tā, jau tā esmu jau tur tā piemērts. Ja. Nu, mēs parasti, mēs, protams, mēs gribam pārstāvēt visu šīs te platformas, kas tagad ir aktuāls. Ja. Tagad visi runā par Clubhouse, ja. Nu, protams, ne? Visi runā. Tu zini, kas ir Clubhouse? Jā, es zinu, kas ir Clubhouse. Man nav iPhone telefons.
Man nav iPhone telefons, starp citu, jā, un es neesmu Clubhouse, bet, protams, ka es zinu, kas ir Clubhouse, un man ļoti interesē šīs platformas nākotni, nu, to, kā viņu izdosies monetizēt, un kāda būs reklāmdevēja iesaist visā šajā lietā, tā kā jā, vai jūs pārstāvēsiet Clubhouse Latvijā? Nu, nē, nu, tas ir ļoti labs jautājums, kāda tā reklāma tur būs, jā, es domāju, ka viņa tur viennozīmīgi būs un kādā formā, jā, jo, nu, vienkārši agri vai vēl visas platformas tu aiziet, jā. Es domāju, ka gadu vēl noteikti Latvijā mēs nevarēsim Clubhouse reklāmu ielikt priekšā. Teiksim, gadu atpakaļ šajā laikā visi runāja par TikTok, jā. Un TikToku mēs Latvijā varēsim targetēt, jā. Mēs jau zinām jau kāds auditorijas apjūtas, vēl tāds lietas, jā. To mēs varēsim targetēt, tas nāk, mēs jau pārstāvam to Twitter, TikToku, mēs palīdzam šobrīd uzņēmumu, kas interesē eksporta tirgu, lielajā tirgu. Bet jā, nu tas būs viennozīmīgi, ja, tas būs tāds tā kā jaunums, bet tas būs bišķiņ vēlāk, ja, es, nu, vienkārši negribu spekulēt, tur mazliet viņi varbūt kaut kāds lietas tur pārliekās un tā, bet, nu, tā vai citādi būs. Bet šogad varam sagaidīt, ka būs iespēja reklamēties TikTokā arī uz Latvijas tirgu. Es domāju, ka jā, nu, man iepriekšējā pieredze rāda, ka, lai cik es optimistis kaut kādām lietām skatītos, varbūt ne viss tik ātri notiek, jā, vai kā, bet, nu, viennozīmīgi būs, jā, tā kā tā ir, un, nu, es domāju, ka mēs arī esam to, teikšu godīgi, mēs, kā HTT Pool, mēs esam Baltijas reģionu nolikuši uz kartes šiem lielajiem medijiem, ja mēs esam izdarījuši par ļoti labu darbu. Uz mums skatās tiešām šīs lielās platformas, ka mēs te varam izdarīt šo darbu, un tāpēc es domāju, ka mēs tādu, nu, būsim tādā prioritātes listē arī, ja, ka tiklīdz kā to varēs, tā rolos ārā. Ja. Izklausās daudz sološi, gaidīsim ar nepacietību. Es zinu, ka ir zīmoli, kam noteikti interesētu šāda iespēja uzrunāt Latvijas TikTok auditoriju. Principā, no manas puses, es esmu uzzinājis tos viedokļus, tās par to, ko es gribēju zināt. Vai ir kaut kas, ko tu gribi vēl pateikt top mediju skatītājiem, kas vēl nav pateikts? Nē, nu, uzreiz var pateikt kompliments, Jāni, ka tu dari šādas te lietas, ja, jo viennozīmīgi, nu, mums visiem kopā jāsadodās, visai industrijai kopā un jāveido šī te digitālā pratība, ja, mums ir, teiksim, jāskaidro, un, nu, mūsu loma arī ir izglītot, ja, mēs to darām caur semināriem, mēs to darām caur dažādiem workshopiem. Es domāju, ka, teiksim, tādu uzņēmumu, ka arī top mediju, jūs arī ļoti labi palīdzat Latvijas ekonomikai, ja? Es zinu jūsu portfelijas klienti, kuri ļoti ir, teiksim, vērsti uz eksportu, ja, uz jaunu tirgus apgūšanu un tam līdzīgi. Tas būs viennozīmīgi. Un, nu, protams, es aicinu, ka kāds skatās šeit, zini, kāds man lielākais izaicinājums? Mums lielākais izaicinājums ir piesaistīt jaunus, teiksim, digitālos speciālistus. Ja? Un es teikšu tā, nu, izmantojiet iespēju, ja, teiksim, ir šobrīd daudz dažādi online bezmaksas kursi un tā, un var teikt, ka, nu, ka nozarē mēs maksājam vidēji augstāk nekā, nu, teiksim, citās nozarēs, ja, mēs augam, ja, visa nozara kā tāda, ja, tā kā tas būtu tāds mums ierosinājums, ja, ka tiem, kas varbūt ir tādi, kas vēl nav izlēmuši kādā karjeras virzienā iet un skatās, nu, viennozīmīgi, digitālais tas ir tas, ja, teiksim, digitālā pratība, kompetences, specializācija, jo tas ir apbrīnojami, ja, ka Latvijā neeksistē, piemēram, Twitter speciālisti, kas specializēja šeit, mums viņi ļoti ir vajadzīgi, ja, un mēs strādājam ar lielākiem pasaules zīmoliem, ja, tur ir visādiem supercel un tam līdzīgi, ja, teiksim, dažādiem spēļu izstrādātājiem, ja, tur Cyberpunk spēle, ja, tika laista, ja, un mēs viņu, teiksim, visu menedžējam no šajienas, ja, tā kā tas, tā digitālā pratība un tas tā viennozīmīgi, tā ir katram karjeras iespēja, un jā, un, nu, kopā, kur, jā, mēs varam tiešām vērsties pie mums, mēs labprāt arī palīdzētu ar saturu, ar to informāciju, kas mums regulāri nāk iekšā no šiem lielajiem kanāliem. Ja? Nu, tad mēs esam gatavi ar to dalīties, un mēs paši domājam par dažādiem veidiem, kā to darīt, bet, nu, palīdziet arī mums, ja, nekārši netiekam visu galā. Uz šīs pozitīvās HTT Pool Mērņu Ozola darba sludinājuma nots, mēs dažiem, ka šo sarunu arī varam beigt. Tiešām es priecājos, ka tu atsaucies šim uzaicinājumam. Es domāju, ka noteikti mēs nākotnē uzaicināsim arī kāds no jūsu speciālistiem parunāt jau sīkāk par konkrētām platformām, teiksim, noteikti par Spotify, par Waze, par TikTok, kad tas kļūs aktuāls, jo es ticu, ka tur noteikti ir daudz ko rakt un daudz ko uzzināt. Bet, nu, jā, līdz tam paldies par sarunu un uz redzēšanos. Super, jūs paldies tev.